Nelokāmais alvas zaldātiņš. Reiz bija 25 alvas zaldātiņi, visi brāļi, jo izlieti no vienas alvas karotes. Galvas viņiem bija stalti izslietas, krūtis izriestas un rokās viņi turēja šautenis. Svārki viņiem bija koši sarkani un bikses zilas. Pats pirmais, ko viņi šai pasaulē izcirdēja, kad kārbiņai noņēma vāku, bija sauciens – alvas zaldātiņi! Tā iesaucās maz zēns un priekā sasita rokas. Šodien viņam bija dzimšanas diena, tāpēc tēvs viņam iedāvināja zaldātiņus. Zēns tūliņi sastādīja tos rindā uz galda, visi izskatījās gluži vienādi, tikai 25. Mazliet atšķīrās no citiem. Viņam bija tikai viena kāja. Jo lējējām uz beigām bija aptrūcies alvas, taču zaldātiņš stāvēja uz vienas kājas tikpat stingri, kā pārējie uz divām. Un tieši viņš ir tas, kuru piemeklēja dīvains liktenis, par ko šai pasakā būs stāstīts. Uz galda, kur zaldātiņu sarindoja, atradās daudz rotaļlietu, bet viskrāšņākā bija papīra pils. Pa lodziņiem varēja ielūkoties pils iekšēnē. Un apbrīnot lepnu zāli. Pils priekšā mazi kociņi vērās spoguļa gabaliņi. Tas bija ezers, pa to peldēja vaska gulbi un tīksminājās par savu atspīdumu. Viss izskatījās ļoti jauks, bet visjaukākā bija no papīra izgriezta meitene, kura stāvēja pils vaļējās durvīs. Viņas svārki bija varen plati, ap pleciem zila lentīte un uz krūtīm zelta spīdulis, tikpat liels kā viņas seja. Rokas viņa bija saslējusi augšup, jo bija dejotāja, un vienu kāju pacēlusi tik augstu, kalvas zaldātiņš to nemaz nevarēja redzēt, un tāpēc domāja, ka arī viņai ir tikai viena pati kāja. Tā man būtu piemērota sieva, viņš sprieda. Tikai viņa ir pārāk smalka, jo dzīvo pilī, bet man ir vienīgi kārba, turklāt mēs tur esam 25 vīri. Viņai tā nav īsti laba mājvieta. Tomēr iepazīties ar viņu es gribu. Un viņš nogūlās visā garumā aiz šņaucamās tabakas dozes, kas atradās uz galda. Tā viņš varēja netraucēt lūkoties uz mazo dejotāju, kura joprojām stāvēja uz vienas kājas un nezaudēja līdzsvaru. Kad pienāca vakars, visus pārējos alvas zādātiņus salika kārpiņā, un mājās ļaudis devās pie miera. Nu, rotaļlietas sāka darboties. Viņas rīkoja parādes un viesības. Mūzikas kaste spēlēja gan brašas maršus, gan jautras dejas. Alvas zaldātiņi drasēja pa kārbu. Viņi karsti vēlēja tikt ārā, lai piedalītos šai jandāliņā, bet nejaudāja pacelt kārbas vāku. Riekstu knaiblis meta kūliņus, un grifela lēkāja pa tāfeli. Bija tāds tracis, ka pat kanārī putniņš pamodās un sāka runāt līdz, pie tam vēl pantos. Vienīgie, kas nelokāmi palika savās vietās, bija vienkājas alvas zaldātiņš un mazā dejotāja. Viņa nemanīja savu graciozo stāju. Viņš tikpat stingri turējās uz savas vienas kājas un nenolaida acis no meitenes. Kad pulkstenis nosieta 12. Stundu, tabakdozes vāciņš atsprāga vaļā. Tabakas gan tur nebija, no turienes izlaica melns vēlniņš, tāds mazs sērmiņš. Alvas zaldātiņ vēlniņš uzsauca, neskaties tur, kur nevajag. Taču alvas zaldātiņš izlikās it kā nebūtu neko dzirdējis. Nu pagaidi, gan es tevi rīt parādīšu, vēlniņš piedraudēja. Kad pienāca rīts un bērni piecēlās, viens nolika alvas zaldātiņus palodzis. Un vai nu tā bija caurvēja vaina, vai vēlniņa atriebība, tikai loks uzreiz atsitās vaļā un alvas zaldātiņš nokrita lejā no trešā stāva. Tas bija drausmīgs kritiens. Viņš nokrita uz galvas, kāja palika gaisā un durklis iestrēdza starp ietves akmeņiem. Kalpona un mazais zēns tūliņ noskrēja lejā viņu meklēt, taču nevarēja ieraudzīt, kaut gan teju pat kāpa viņam virsū. Ja zaldātiņš būtu iesaucies, te es esmu. Tad viņu gan būtu atraduši, bet viņam šķita, ka mundieri tērtam zaldātam neklājas klaigāt. Sāka līt, lāses krita cita par citu prāvākas, kamēr beidzot uznāca īsta lietus gāze. Kad tā pārgāja, zaldātiņu pamanīja divas puikas. Re, kur alvas zaldātiņš viens iesaucas, pavizināsim viņu laiviņā.
Viņa izlocīja no avīzes strēmeles laivu, iesēdināja zaldātiņu iekšā, un viņš brauca pa noteku lejup. Puikas skrēja blakus un plaukšķināja rokas. Pasaulīt, kādi milzu vilņi bija notekā, un kas par straumi? Nu jā, bija jau arī dūšīgi līs, papīra laiviņa svaidījās augšu plejup, un pa laikam tik strauji sagriezās, ka zaldātiņam reiba galva. Taču sejā viņam nemainījās ne vaips. Viņš skatījās taisni uz priekšu un turēja šauteni rokā. Pēkšņi laiva paslīdē zem tilta, nu sametās tikpat tumšs, ka zaldātiņu kārbā. Kur nu es nokļūšu, viņš bažījās. Jā, jā, pie visa vainīgs tas mazais vēlniņš. Ak, bet ja tā daļā meitene sēdētu pie manis laivā, tad varētu būt vēl 10 reizes tumšāks. Te pie viņa piepeldē liela ūdeņšurka, kura mājoja zem tilta. Vai tev pasi ir, viņa uzsauca? Parādi pasi. Bet Alvas zaldātiņš klusēja. Tik ciešāks atvēra šauteni. Laiva brauca uz priekšu un žurkatai pakaļ. Vīd, cik nešpetni viņam klabināja zobus un sauca zaļu stiebriem un salmiem, kurus ūdens rāva līdz. Turiet viņu, turiet, viņš nesamaksā muitu un neuzrādīja pasi. Taču straume aizvien pieņēmās spēkā. Alvas zaldātiņš jau varēja saskatīt dienas gaismu, brauciens zem tilta tuvojās beigām, bet viņš dzirdēja arī savādu šalkšanu un krākšanu, kas pat drosmīgai sirdī liktu nodarbēt. Noteka otpus tilta gāzās iekšā lielā kanālā. Zaldātiņam tas bija tikpat bīstams brauciens, kā mums pa varenu ūdenskritumu. Viņš bija kanālam tik tū, ka laivu apturēt vairs nevarēja. Tā šāvās tik tālāk, tomēr zaldātiņš palika nelokāms. Viņš pat acis nepamirkšķināja draudošo briesmu priekšā. Laivas apgriezās 3-4 reizes riņķī un piesmēlās pilna līdz malām. Skaidrs, ka tā nogrims. Zaldātiņš stāvēja ūdeni līdz kaklam, papīrs atris arvien vairāk. Nu jau ūdens gāja zaldātiņam pāri galvai, un viņš atcerējās mazo dejotāju, kuru nu vairs nekad neredzēs. Papīrs izjuka. Zaldātiņš grima dzelmē, bet tai pašā mirklī viņu aprīja liela zivs. Vīj, cik zivs iekšienē bija tumšs. Tur bija vēl tumšāks nekā zem notekas stilta. Turklāt pavisam maz telpas, tomēr Alvas zaldātiņš arī šeit palika nelokāms. Viņš nedomāja sarauties un gulēja izstiepies visā garumā ar šauteni rokā. Zivs šaudījās šurpu turpu, raustījās, lēkājās, pārties, bet pēc laiciņa aprima. Iestājās miers. Pagāja vēl krietnis laikas brīdis, tad pēkšņi atspīdēja spilgta gaisma un kāds iesaucās. Alvas zaldātiņš! Zils tika noķerta, aiznesta uz tirgu, pārdota un nonākusi virtuvē, kur to virēja uzšķērda rasu nazi. Viņa satvēra zaldātiņu ar 2 pirkstiem un ienesa istabā, lai visi aplūko šo ievērojamo vīru, kas veicis ceļojumu uz zils vēderā. Zaldātiņš gan nemaz nedomāja lepoties ar šo dēku, taču viņu nolika uz galda un re, notiek gan vēl brīnumi šai pasaulē. Viņš bija nonācis tajā pašā istabā, kur agrāk bijis, redzēja tos pašus bērnus, uz galda atradās tās pašas rotaļlietas, arī lepnā pils ar daļo dejotāju. Viņa joprojām stāvēja uz vienas kājas un turēja otru augsti paceltu. Zaldātiņš jutās tik aizkustināts, ka būtu varējis raudāt Alvas asaras aiz prieka, bet tā jau nepieklājās. Viņš tikai lūkojās dejotājā un dejotājā. Viņā, bet neviens, ne otrs, neteica ne vārda. Pēkšņi kāds no mazajiem puikām paķēra zaldātiņu un ne aiz šā, ne aiz tā iesvieda viņu kamīnā, kur liesmoja malka. Nekāda iemesla puikam nebija. Droši vien tā bija tabakdozes velnī atriebība. Nolvas zaldātiņš stāvēja spoži apgaismots. Viņš juta krūtīs neizturamu kvēli. Vai to radīja uguns vai mīlestību uz mazo dejotāju? To viņš nezināja. Viņš lūkojās dejotājā, dejotāja lūkojās viņā, un viņš aptvēra, ka sāk kust. Tomēr aizvien vēl stāvēja, nelokāms ar šauteni rokā. Te vērās kā tas durvis. Caurvējuši sagrāba dejotāju, viņa taisnā ceļā ielidoja kamīnā pie Alvas zaldātiņa. Gaiši uzliesmoja un mirkli izplēnēja. Zaldātiņš sakusa vienā pikā, un kad kalponi otrā dienā grāba no kamīna pelnu sārā, tad atrada tikai mazu Alvas sirdi,
No dejotājas bija palicis pāri vienīgi zelta spīdulis, un tas pats sadedzis ogļu malns.